Mums ir vēl viens stāsts, jeb vēl viena pieredze, kas var dalīties pirms mēs tiekamies Zoom platformā, tad pirms mēs tiekamies diskusijā Zoom platformā, tā jāsaka Zoomā, mēs tas ar visu laiku. Un, proti, šajā reizē stāsts ir par Ogres novadu, kurš projektā piedalījās nodrošinot atbalstu abām. Nu, šoreiz abām projektu mēģgrupām, tātad gan bērniem ar invaliditāti, gan arī pilngadīgām personām ar garīgu raksturu traucējumiem, kas, nu, jāatsaka, tad apliecina šo pašvaldības vēlmi padarīt šīm mēģgrupām sabiedrībā tos balstītos pakalpojumus pieejamāks un mēģētāks. Bet, nu, kā gāja pašvaldībai šīta projekta īstenošanā? Kopā ar mums ir Ogres novada sociālā dienesta projekta vadītāja Zanda Vītola. Labdien jums! Vai ne? Labdien, labdien! Nu, jums arī būs iespēja izstāstīt, nu, kāda tad ir jūsu pieredze, jā, es tā domāju, jā, to pašu ņemiet, skatīsimies tagad, kā jums ies ar prezentāciju, pagājušajā reizē gājiet un labi jau beigās. Jā, jā. Labdien, man tiešām prieks būt šodien šeit, lai stāstītu par pieredzi mūsu novadā, jo, kā jau jūs minējāt, Ogres novads piedalījās abos projektos, individuālā budžeta izmēģinājuma projektā bērniem, ar funkcionāliem traucējumiem, kā arī pilngadīgām personām ar garīgu raksturu traucējumiem. Bet, nu, varbūt es sākšu ar stāstu par projektu, bērnu projektu, ko vadīja mana lieliskā kolēģa Anna Avena, kas ir Ogres novada sociālā dienesta sociālo pakalpojumu vadītāja, un tas ir viņas ieguldītais darbs un laiks. Un, kā viņa teica, šis projekts bija ļoti liels izaicinājums bērniem un viņu vecākiem. Un kā mēs redzam šajā apkopotajā tabulā, nu, tika izmantoti ļoti daudz un dažādi pakalpojumi. Kopējā summa šī projekta ietvaros aptuveni 60 tūkstoši eiro, kas, ja mēs tās sadalam, tad ir nepilni 500 eiro uz vienu bērnu katru mēnesi. Vislielākais un pieprasītākais pakalpojums, ko izvēlējās projekta ietvaros, bija psihologa konsultācijas vecākiem. Nu, tas ir tas, kas vēl un vēl apliecina to situāciju, kad ģimenes vecāki, kuros ir bērni ar īpašām vajadzībām, viņiem ir ļoti vajadzīgs atbalsts, speciālistu atbalsts, iedrošināšana, vai kā es mēdzu teikt, ka vienkārši varbūt pastāstīt un saprast, ka tu neesi viens šajā situācijā. Tieši tāpat tās ļoti daudz pakalpojumi, kas tika izmantoti bērnu projektu ietvaros, ir medicīniskās rehabilitācijas pakalpojumi. Tās ir fizioterapijas nodarbības, gan vingrošanas, gan baseinā, gan ergoterapeits, audiologopēds. Nevaru nepieminēt šo lielisko iespēju, kā transporta pakalpojumu sekšana, jo ne visi pakalpojumi ir saņemami uz vietas dzīves vietā, kā rezultātā vecākiem tika finansētas transporta izmaksas, lai viņi savu bērnu varētu aizvest uz kādu viņiem ļoti nepieciešamo pakalpojumu galvaspilsētā Rīgā. Tā. Tas tā kā būtu tā. Gribētu mazlietiņu parunāt par ieguvumiem, vai es pat vienā brīdī gribētu teikt, kad daļējiem sasniegumiem šīs izmēģinājuma projekta ietvaros. Viens no bērniem ar funkcionāliem traucējumiem pārvietojās ratiņkrēslā. Līdz tam viņš patstāvīgi nebija staigājis, nebija spēris nekādus soļus, bet pateicoties tieši fizioterapijas nodarbībām baseinā, nu, tika sasniegti patiešām ļoti milzīgs progress un baseinā esot pieturotojies pie staigāšanas rāmja, šis puisis varēja patstāvīgi pārvietoties. Un es mazliet vēl pieminēšu to, ka tajā brīdī es strādāju ģimenes atbalsta dienas centrā, un šis puisis apmeklēja dienas centru. Un tad bija tā, ka viņš piebrauca ar ratiem un teica, tā, stāvi, tagad stāvi. Un viņš piecēlās un spēra šos soļus uz priekšu. Nu, tas bija prieks gan viņam pašam, gan vecākiem, un tas bija milzīgs iegūms. Kā vēl vienu tādu ļoti īpašu sasniegumu var minēt vēl vienu puisi, kuram arī ir šie kustība traucējumi, viņš sāka apmeklēt nodarbības baseinā.
un iemācījās ļoti labi peldēt, līdz par tādam līmenim, ka viņš varēja piedalīties sacensībās, iegūstot otro vietu, kas atkal viņam, viņa ģimenē ļoti, ļoti cēla pašapziņu, viņš bija ļoti lepns, rādot medaļu un diplomu un stāstot par šo notikumu. Kā jau minēju, šie astoņi vecāki, kas ir saņēmuši psihologa pakalpojumu, ļoti atzinīgi novērtēja to. Vēl bērnu projektu ietvaros vēlētos izcelt tieši aba terapijas pakalpojumu. Tas ir ļoti vērtīgs pakalpojums bērniem ģimenēm, un šeit arī ir viens neliels stāsts par to, kad bērniņš, kurš apmeklēja aba terapijas speciālistu, nu, teiksim tā, tika vaļā no histērijām, kuras radās viņam, piemēram, mainot ceļa trajektoriju uz mājām. Ja viņš bija pieredzis iet pa vienu konkrētu ceļu, tad tas viss notika ļoti labi un ļoti organiski, bet ja vecākiem, piemēram, radās kāda situācija, ka vajadzēja mazlietiņu nogriezties un pamainīt maršrutu, šajā bērnā tas radīja ļoti lielu satraukumu, bet pateicoties aba terapijas nodarbībām, tika veiktas tādas zināmas izmaiņas, korekcijas, un šis bērns spēja nu, vairāk pieņemt tā brīža notiekošo situāciju un iet nevis par to ierasto ceļu uz mājām, bet mazlietiņi kaut kur citur. Vēl arī vēlos pieminēt to, kad vecāki bija bezgal apmierināti par asistenta pakalpojumu pieejamību, kas deva viņiem, atslogoja viņus no uzmanības veltīšanas tieši šim bērniņam un deva vairāk iespēju pievērsties citiem ģimenes locekļiem. Tā. Daudzi no bērniem, kuri piedalījās individuālā budžeta izmēģinājuma projektā, ir arī DI projektā izvērtēti un pirms tam saņēma dažādus pakalpojumus šī projekta ietveros. Tajā brīdī, kad notika individuālā budžeta izmēģinājuma projekts, šie pakalpojumi, kurus viņi saņēma līdz šim, nu nosauksim tā, ka tika iesaldēti, atlikti. Tagad ir beidzies izmēģinājuma projekts un bērni var saņemt atkal šos te deinstitucionalizācijas projekta ietveros viņiem piešķirtos pakalpojumus. Un tie ir dienas centra pakalpojums, sociālās aprūpes pakalpojums, atelpas brīža pakalpojums, portridžas, aba terapija, kā jau minēju, šie ļoti dažādi medicīniskās rehabilitācijas pakalpojumi, smilšu terapija, kā arī psihologa konsultācijas un psihoterapeita konsultācijas gan pašiem bērniem, gan viņu vecākiem. Savukārt, ik viens Ogres novada teritorijā deklarētais bērns ar invaliditāti, jo, diemžēl, ir arī tādi, kuri nav izvērtēti šajā DI projektā, var saņemt nu, tā kā pašvaldības piedāvātos pakalpojumus, kas arī ir medicīniskās rehabilitācijas pakalpojumi, kuri ietver četrus speciālistus. Tas ir fizioterapeits, ergoterapeits, audiologopēts un vizuāli plastiskās mākslas terapeits. Kā arī apmeklēt pašvaldības baseinu četras reizes mēnesī. Un mūsu saistošajos noteikumos ir pabalsts rehabilitācijas pakalpojumu nodrošināšanai bērniem ar invaliditāti, kas ir līdz 500 eiro gadā. Tā kā es domāju, ka ja ir interese un ja ir vēlme darboties, tad, protams, šīs iespējas ir nenoliedzami individuālā budžeta projekts, viņš sniedz daudz plašākas iespējas, bet arī šobrīd to ir diezgan pietiekoši. Un tad nu, par otru projektu, par individuālo budžeta izmēģinājumu projektu pilngadīgām personām ar garīgi raksturu traucējumiem, kurš bija manā pārziņā un nu, ir tāda man ļoti, ļoti liela sirdslieta. Projektā piedalījās tātad 10 pilngadīgas personas ar garīgi raksturu traucējumiem un es pacēlu augšā, paskatījos, kad iesniegumu bija iesniegus 21 persona. Ja, tātad tas pieprasījums uz šo projektu un vēlmi piedalīties bija arī diezgan liela. Šeit tā iztērētā summa projekta laikā bija 113 tūkstoši,
kas vidēji sastāda nepilnus 950 eiro mēnesī uz vienu cilvēku. Man liekas, ka tas vien jau pierāda to, cik ļoti pieprasīti un cik vajadzīgi ir šie dažādi sabiedrībā balstītie sociālie pakalpojumi pilngadīgām personām un, protams, arī bērniem. Ja nu šeit var arī tabulā ir apkopots, kādi šie pakalpojumi tika saņemti, ļoti daudz un dažādi, bet varbūt tajā es tik ļoti neiedziļināšos, vairāk gribētu es pastāstīt tieši par šiem te sasniegumiem projekta ietveros, jo šeit es viņus tiešām nosaucu par sasniegumiem, jo tādi bija. Veiksmīgi sadarbojoties ar mentoru vai atbalstu personu, kā tas pareizi būtu definēts, viens no mūsu puišiem ilgstoši mācījās ceļu satiksmes noteikumus, kā rezultātā viņš kopā ar mentoru devās uz CSD, kārtoja eksāmenu un ieguva riteņbraukšanas tiesības. Tas bija tāds ļoti liels prieks, ļoti milzīgs sasniegums, ar ko Mārtiņš lepojās vēl arī šobrīd. Viņš šat tad mēdz izņemt no ārā no maka šīs tiesības un teikt, atceries, kā es nokārtoju tās tiesības. Tas tāds ļoti brīnišķīgs un pozitīvs notikums bija projekta laikā. Ja mēs runājam par šo pašu puisi, tad viņš ir tas, kas projekta garumā ilgstoši apmeklēja nodarbības arī pie Montessori speciālista un apguva lasīt prasmi. Viņš zināja burtus, viņš mēdza kaut kādas bildes, zilbes salikt kopā, bet lasīt viņš nemācēja. Un pateicoties šim ļoti ilgi neatlaidīgajam darbam, reizi vai divas reizes nedēļā, viņš iemācījās lasīt. Ja, tas arī ir patiešām ļoti, ļoti liels, manuprāt, sasniegums. Fantastiska lieta izmēģinājuma projekta laikā bija šī te individuālā atbalsta programma, kura deva iespēju piesaistīt darba audzinātāju, lai cilvēks, piemēram, varētu uzsākt darbu un iegūt savu pirmo algotā darba pieredzi mūžā. Puisis mums bija iespēja Ogres sociālā dienesta apkopējas atvaļinājuma laikā bija iespēja aizvietot viņu šajā darbā, un pateicoties tam, ka bija šis darba audzinātājs, tas patiešām veiksmīgi arī tika realizēts. Un otrs šāds pats jautājums arī par šo individuālo atbalsta programmu ir meitene, kurai ir diezgan nopietna šizofrēnija, un viņu ļoti satrauc tas, kad ir kaut kas jādara regulāri, kaut kur jābūt noteiktā laikā, un parasti pēc kaut kādas nedēļas viņai ļoti sāsinās veselība, dēļ tā stresa līmeņa, ka viņa to nevar izdarīt. Bet, pateicoties šai individuālajai atbalsta programmai un šim darba audzinātājiem, viņa izturēja šo viņai atvēlēto pagaidu darba laiku, un tas viss beidzās veiksmīgi, saņemot algu, un priecājoties un nopērkot jaunas zābakus. Un vēl viens veiksmes stāsts arī tieši par šo pašu individuālo atbalsta programmu ir tas, kad puisis, kurš mums šobrīd dzīvo grupu mājā, cerību mājā, Siguldā, ir izrādījis ļoti lielu, izrādīja tad jau ļoti lielu interesi par to, ka viņam patīk gatavot, ka viņš grib būt konditors. Tad bija iespēja viņam detalizēti iemācīt gan ēdiena gatavošanu, gan pārtikas iegādi, gan galda klāšanas kultūru. Un šobrīd, aizbraucot pie viņa, viņš jau lepojās ar to, ka viņš ir viens no galvenajiem pavāriem grupu mājas saimei, kurā dzīvo vairāk kā 10 mājas iedzīvotāji. Salielījos, ja? Protams, un arī šis... Šiem cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem es esmu vairāk kā 10 gadus ar viņiem kopā, un tur noteikti piedod ļoti lielu daļu manas sirds. Viņi ir jau man kā draugi, es viņus vispār nevaru par klientiem nosaukt, un tāpēc es ar tādu sajūsmu uztveru visu, kas tiek viņiem piedāvāts. Un, protams, arī uzlabojums
bija viņu ģimenēs pateicoties šim projektam. Kā jau minēju, arī pie bērniem šīs te iespēja transporta izmaksas sekt, kad varēja aizvest uz pakalpojumiem, kuri bija ārpus mūsu dzīves vietas. Tika izmantots atelpas brīžu pakalpojums mājās, kur mamīte, kur audzina viena pati savu pilngadīgo dēlu ar autismu, pēc ļoti, ļoti, ļoti ilgiem laikiem spēja mierīgi atstāt viņu mājās un aizbraukt atvaļinājumā. Aizbraukt atvaļinājumā, nekreņģējoties un izbaudīt tās savas 10 dienas, smeļoties iedvesmu, atpūšoties un nedomājot par to, kā tur notiekās viss mājās. Tad ļoti mums populāras bija grupu nodarbības pie uzturu speciālista, jo daudziem ir liekais svars un ar to ēšanu mums bulciņas garšo un visādas tādas lietas. Tā kā uzturu speciālists diezgan labi mācēja salikt mūsu rāmīšos, ka tomēr tās bulciņas mēs ēdam vienreiz nedēļā, nevis katru dienu. Jā, arī par asistentu gribētu atzīmēt noteikti, tas deva iespēju vecākiem vairāk laika veltīt sev, kas ir ļoti būtiski, ļoti būtiski. Nu jā, un kopumā ņemot, kad runājos ar šiem vecākiem, viņi teica, kad izmēģinājām projekts, vispār tā bija viena ļoti lieliska lieta, tā viņiem deva vairāk laiku sev, un viņi vairāk varēja pievērsties saviem hobijiem, savām interesēm, jo šie te cilvēki pilngadīgas personas, viņi bija nodarbināti dienas centros un dažādās aktivitātēs. Nu, tas patiešām ir ļoti liels iegūms ģimenēm. Un tieši tāpatās, kā bērni, arī pilngadīgas personas daļa ir izvērtēta DI projektā un viņi šobrīd turpina saņemt ļoti daudz un dažādas pakalpojumus. Nu, es nezinu, vai es te minēšu no dienas centras specializētās darbnīcas grupu mājas dzīvokļu pakalpojums. Tur gan es vēlos pieminēt, ka šis ir pakalpojums, ko Ugras noveda pašvaldība pērk, jo šobrīd mums nav pašiem sava grupu māju grupu dzīvoklis, bet ir ļoti labs stāsts, kad notiek aktīva būvniecība, un mēs ļoti ceram, ka tuvākajā laikā arī mums būs savi grupu dzīvokļi, kurās varēs dzīvot 10 pilngadīgas personas ar garīgu raksturu traucējumiem. Jā, un, protams, tieši tāpat kā bērni, arī pilngadīgas personas ir, kuras nav izvērtētas projektā, un, protams, arī viņām ir pietiekoši daudz pakalpojumu, kurus viņas var saņemt. Tas ir dienas centrs, specializētās darbnīcas, šis grupu mājas dzīvokļu pakalpojums, kurš tiek pirkt, aprūpe mājās un transporta pakalpojums. Jā, nu man jau gribētos teikt tā, ka pēdējos gados lietas iet uz priekšu, kaut kas mainās. Man jau kā šajā jomā strādājušai ļoti, ļoti gribētos, lai tas notiek ātrāk, bet tas viss prasa laiku un viss noteikti notiks un viss noteikti būs. Paldies, Anna Vītola, Ugras novada sociālā dienas projekta vadītāja. Paldies par atnākšanu šeit un līdzdalīšanu.